Karaliskā pasta kuģa Pikardija apkalpe uzkāpj uz trimarāna, kas bezmērķīgi dreifē Atlantijas okeāna vidū. Viss, ko viņi atrod uz klāja, ir pāris žurnāli ar mīklainiem dienas grāmatas ierakstiem, kas sagrauj ilūziju par Donaldu Crowhurstu. 1968. gada martā Donalds Crowhursts avīzē Sunday Times ierauga rakstu, kurā tiek izsludināts izaicinājums vienatnē un bez apstājas apbraukt apkārt pasaulē ar jahtu. Sacensības iedvesmojas Sera Francisa Chichestera 1967. gada vientuļais okeāna piedzīvojums, kad viņš viens pats apbrauca apkārt pasaulē ar tikai vienu pieturu – 226 dienu laikā. Avīze Sunday Times lūdz Chichesteru būt par vienu no sacensību žūrijas locekļiem, kurus viņi sponsorē. Golden Globe sacensības būs pasaulē pirmās solo bez apstājas apkārt pasaulē burāšanas sacensības ar pievilcīgu balvu 5000 mārciņu par ātrāko apbraukšanu apkārt pasaulē, un slava būt pirmajam, kurš šo ceļojumu veids bez apstājas. Burātājiem jāapburā pilns aplis apkārt pasaulē, sākot no viena punkta Britu salās un atgriežoties tajā pašā vietā, neapstājoties nevienā ostā un nesaņemot nekādu palīdzību. Viņiem jāpaļaujās uz savām prasmēm, aprīkojumu uz laivas, spēju salabot jebko, kas salūst, un papildināt pārtikas vai ūdens krājumus ceļā, iegūstot vai pagatavojot to, ko vien iespējams. Burātāji dosies cauri platuma joslām un okeāniem, kas pazīstami ar saviem izaicinošajiem apstākļiem un ilgstošiem vientulības periodiem. Sacensībām ir daži noteikumi. Burātājiem jāizbrauc laika posmā no 1. jūnija līdz 31. oktobrim 1968. gadā, kas viņiem dod ne vairāk kā 7 mēnešus sagatavošanās laika. Taču viņi var izvēlēties izbraukšanas laiku šajā periodā, balstoties uz savu plānošanu un labvēlīgiem laikapstākļiem. Ātrākais laiks bez apstāšanās un ārējas palīdzības iegūst naudas balvu, un pirmais, kurš čērso finiša līniju, saņem zelta globusa trofeju. Ik viens var piedalīties bez īpašām kvalifikācijām vai pieredzes. Donalds Crowhursts piedzima 1932. gadā Britu vecākiem Čārlzam un Evelīnai Crowhurstiem, kad viņi dzīvoja Indijā. Viņa māte ilgojās pēc meitas, tāpēc līdz 7 gadu vecumam viņa Donaldu ģērba kā meiteni. Pusauģa gados viņa ģimene atgriezās Anglijā, atstājot vecāku pensijas uzkrājumus ieguldītus sporta preču rūpnīcā Indijā, kas vēlāk tika nodedzināta nemieru laikā. Donalda veidošanās gadi bija pilni ar kaunu un finansiālām grūtībām, gan viņam pašam, gan viņa vecākiem. Viņa mamma Evelīna cīnījās ar saviem dēmoniem un pat mēģināja izdarīt pašnāvību. 1948. gadā, 16 gadu vecumā, Donalda tēvs Čārlzs nomira, un tā kā viņiem nebija naudas, viņš bija spiests pamest skolu. Viņš sāka mācekļa gaitas Karaliskajā aviācijas pētniecības iestādē, Britu pētniecības un attīstības organizācijā, kur viņam radās interese par izgudrojumiem. 1950. gadu vidū viņš pievienojās Karaliskajam elektrotehnikas un mehānikas inženieru korpusam Lielbritānijas armijā, kur viņš apkopa un remontēja viņu aprīkojumu un tehniku. Taču viņš arī iekūlās nepatikšanās un beigās pameta armiju. 1957. gadā viņš apprecējās ar savu ilgadējo draudzeni Klēru Oliriju. 1962. gadā viņš izveidoja uzņēmumu ar nosaukumu Electron Utilization, kura apvienoja savas intereses un prasmes elektronikā un jūras navigācijā. Uzņēmums specializējās jūras elektronikā, un Crowhursta paša izgudrojums Navigator bija tā galvenais produkts. Navigator bija rokas radio virziena noteicējs, kas tika izstrādāts, lai palīdzētu jūrniekiem orientēties, nosakot virzienus pēc jūras un aviācijas radiobākām. Jūs pavēršat Navigatoru radiobākas virzienā un nolasāt kompasu rādījumu, kad signāla stiprums ir vislielākais. Pēc tam jūs uz savas kartes novelkat līniju, izmantojot šo kompasu rādījumu, sākot no radiobākas, kurai uz kartes ir fiksēta atrašanās vieta. Kad jūs paņemat 2 vai vairākus rādījumus no dažādiem pastāvīgiem objektiem, jūs varat noteikt savu atrašanās vietu. Ļoti noderīgi ierīce laikā pirms GPS. Produkts parādīja potenciālu, kas piesaistīja investīciju piedāvājumu 8500 mārciņu apmērā no Pi Radio, Britu elektronikas uzņēmuma un vadošā patēriņa radio un televizoru ražotāja. Taču Pi Radio atteicās no investīcijas, kas noveda pie finansiālām grūtībām uzņēmumam Electron Utilization. Navigators neguva panākums, un Crowhursts sāka to reklamēt vietējos laivu izstādēs. Kad Crowhursts izlasīja par sacīkstēm avīzēs Sunday Times, viņš to saskatīja kā zelta iespēju. Viņa bizness ir nestabils, un 5000 mārciņu balvas nauda ir ļoti vilinoša iespēja.
Taču tas nav tikai finansiāls iegūms, tā ir arī iespēja iegūt slavu un uzmanību, kas varētu izglābt viņa grūtībās nonākušo biznesu. Crowhursts ir iesācējs burātājs, taču viņš uzskata, ka viņa inženiera prasmes un viņa navigators dod viņam tehniskas priekšrocības sacensībās. Viņš sāk plānot stratēģiju, un kā pastarītim viņam jāapdomā, kā pārspēt pieredzējušākos burātājus. Varbūt Donalds Crowhursts jūt, ka viņam ir kaut kas jāpierāda, taču uzvarēt šajās sacensībās prasīs vairāk nekā tikai uzvaras stratēģiju. Viņam ir nepieciešama laiva, kas ir ātrāka par viņa konkurentu laivām. Kad viņš iepeldēs zemajos platuma grādos, kur valda negantās 40. un niknās 50. tur nav nekādas sauszemes, kas pieradinātu vēju un viļņus. Viņam un laivai būs jāiztur spēcīgie laikapstākļi. Pāri okeāniem viņam nāksies cīnīties ar saviem iekšējiem dēmoniem, lai saglabātu mieru un koncentrēšanos vientulības un fiziski smago mēnešu laikā jūrā. 1968. gada aprīlī Crowhursts vēršas pie Stanleya Besta, vietējā uzņēmēja, lai iegūtu finansējumu laivai un aprīkojumam. Bests piekrīt sponsorēt Crowhurstu sacīkstēm ar noteiktiem nosacījumiem. Ja Crowhursts nestartē vai izstājas no sacīkstēm agri, viņam jāatmaksā nauda. Nauda, kas Crowhurstam nav. Lai nodrošinātu savu ieguldījumu, Bests ieķīlā Crowhurstu uzņēmumu un māju, kas būtībā nozīmē, ka ja Crowhursts izstājas, Bests kļūs par viņa uzņēmuma un mājas īpašnieku. Kad finansējums ir nodrošināts, viņš oficiāli piesakās dalībai sacīkstēs, un tagad viņam ir nepieciešama laiva. Maijā, kad ir 6 mēneši laika sagatavoties, Crowhursts sāk meklēt piemērotu laivu. Sākumā viņš mēģina iegādāties Gypsy Moth 4-nieku, kuģi, kurus sērs Francis Chichesters izmantoja savā vienatnē apbraucot pasauli. Gypsy Moth 4-nieks ir 16 metrus gara keča, kas izgatavota no jūras klases alumīnija sakausējuma, kas ir izturīgs un noturīgs pret sālsūdens korozīvo iedarbību. Ideja izmantot Chichestera laivu šķiet poētiska, taču tā nepiepildās. 1. jūnijā sacensību lokus oficiāli tiek atvērts. Pirmais, kurš dodas ceļā, ir Johns Ridgways, britu burātājs, kurš izbrauc no Inishmoras salas ar English Rose 4, 9 metru šlupu. Pēc neveiksmīgiem mēģinājumiem iegādāties ātru un uzticamu laivu, Crowhursts pasūta britu laivu būvētavā Cox Marine Austrum Sasaksā uzbūvēt trimarānu šīm sacensībām. Trimarānam ir centrālais korpuss, kas nodrošina lielāko laivas peldspējas un kurā atrodas dzīvojamās telpas. 2 mazāki korpusi ir piestiprināti abās galvenā korpusa pusēs ar šķērssijām, lai nodrošinātu stabilitāti un līdzsvaru, kas neļauj trimarānam apgāzties vai apvērsties. Pagājušā gadsimta 60. gados trimarāni nebija īpaši izplatīti, un tas Crowhursts pasūtīja salīdzinoši jaunu dizainu uzbūvēt tik īsā termiņā bija ļoti ambiciozs solis. Trimarāniem ir ierobežota stabilitāte nemierīgā jūrā, un ja tie apgāžas, tos praktiski nav iespējams atkal apgriezt pareizā stāvoklī. Taču tie ir ātri, un Crowhursts cer, ka trimarāna priekšrocības atsvers riskus. Šis ir stratēģisks solis Crowhurstam, kurš vēlas apsteigt savus pretiniekus ar viltību. Cox Marine ievēro Crowhursta prasības attiecībā uz vieglu aerodinamisku kuģi, kas būvēts no tādiem materiāliem kā jūras saplāksnis un stikla šķiedra. 14. jūnijā Robins Knox Johnstones dodas prom no Falmutas, Anglijā. Viņš dodas ceļā ar savu 10 metrus garo keču Suhalī, kas ir lēns, taču izturīgs un labi pārbaudīts. Knox Johnstones ir pieredzējis jūrnieks un oficiāli 3. dalībnieks sacīkstēs. Jūlijā vēl 3 konkurenti dodas ceļā. Crowhursta kuģis joprojām tiek būvēts, un viņš jūt, kā laiks rit. Cox Marine uzstāda galveno mastu un takelāžas troses, kas paredzētas, lai līdzsvarotu 3 korpusu konfigurāciju, vienlaikus padarot uzstādīšanu un regulēšanu pēc iespējas vienkāršāku vienam jūrniekam. Konstrukcija un vieglie materiāli dod priekšroku lietošanas ērtumam Crowhurstam kā vienam operatoram, nevis izturībai un rezerves iespējām, lai ilgstoši izturētu pastāvīgu slodzi. No tā, ko esmu lasījis, man šķiet, ka pastāv izteiktas līdzības starp Crowhursta pieeju un Stocktona Rusha rīcību Titāna katastrofā. Man šķiet, ka abi viņi steidzās radīt kaut ko inovatīvu, lai pierādītu savu vietu pasaulē. 22. augustā pieredzējušais franču jūrnieks Bernārs Moitešērs dodas prom no Plimutas savā 12 metrus garajā tērauda kečā Joshua. Viņš jau iepriekš ir veicis tālus jūras ceļojumus, kas padara viņu par vienu no galvenajiem favorītiem uzvarēt sacīkstēs. Augusta beigās Crowhursta kuģis ir gatavs doties ūdenī. Viņš nosauc laivu par Tainmutas elektronu, godinot savu uzņēmumu elektronu izmantošanu. Lai laiva būtu gatava līdz oktobra beigām, Crowhurstam nav daudz laika jūras izmēģinājumiem.
Viņam jātestē kuģa stabilitāte un līdzsvars zem burām, lai novērtētu takelāžas uzstādījumu, iepazītos ar vadību un atklātu jebkādas citas problēmas. Viņš atvēl dažas dienas un atklāja vairākas problēmas. Kuģi var labi vadīt mierīgos apstākļos, un 3 korpusi nodrošina labu stabilitāti, taču vieglais dizains padara laivu jutīgāku pret brāzmām un pēkšņām vēja virziena maiņām. Jūrnieku komanda varētu ātri reaģēt uz šīm izmaiņām, taču buru regulēšana un līdzsvarošana prasa precīzu koordināciju, kas ir izaicinājums vientuļam burātājam, nemaz nerunājot par iesācēju, piemēram, Crowhurstam. Korpusa konstrukcijā ir nelielas noplūdes, kas liecina, ka kuģis nav pilnībā ūdens necaurlaidīgs, iespējams tāpēc, ka būvniecība tika sasteigta. Takelāža ir funkcionāla, taču tā nav pārbaudīta stiprā vējā vai nemierīgā jūrā. Un jūras izmēģinājums ilgs no dažām dienām līdz pat vairākām nedēļām. Crowhursts iepazīst laivas trūkums un sāk apšaubīt savas spējas, un viņa pieredzes trūkums okeāna burāšanā viņu smagi nospiež. Viņš pastāsta savai sievai Klērai un savam sponsoram Stanleyam Bestam, taču viņš jūtas iesprostots. Crowhursts baidās no publiska apkaunojuma, ar ko viņam nāksies saskarties, ja viņš izstāsies pēc sponsora iegūšanas, un atteikšanās nozīmē, ka viņš zaudēs savu uzņēmumu un mājas. 16. septembrī Nigels Tetlijs dodas prom no Plimutas ar 12 metrus garu trimarānu vārdā Victris. Kad sacensībās piedalās arvien vairāk jūrnieku un tuvojas izbraukšanas termiņš, Crowhursts cenšas novērst problēmu sarakstu, viņš atklājas jūras izmēģinājumos. Oktobrī Tynemūts elektrons vēl nav pilnībā gatavs. Crowhursts šaubās par savām spējām pabeigt sacensības, taču ņemot vērā finansiālo sabrukumu, kas ir likts uz spēles, viņš nolem turpināt. Viņš cer vismaz gūt progresu un pabeigt sacensības ar cieņu. 31. oktobrī pēdējā dienā, kad to atļauj noteikumi, Crowhursts dodas ceļā no Tinmutas Devonā. Viņš atvadās no savas sievas Klēras un 4 bērniem, kuri viņam novēl drošu ceļojumu, taču viņa laiva nav gatava. Piederumu ceļojumam vēl nav sakraut, un steigā viņš nepaņem līdzi visu nepieciešamo aprīkojumu un rezerves daļas. Kad Crowhursts dodas ceļā, 3 sacensību līderi ir Knox Johnstons, Moitešē un Tetlijs. 9 jūrnieki piedalās sacensībās, bet es koncentrēšos uz 4, kuri, manuprāt, palīdz izveidot visprecīzāko ainu. Robins Knox Johnstons ir britu jūrnieks. Viņš ir veicis garus ceļojumus ar savu laivu Suhale, tāpēc viņš labi zina, kā tā uzvedas un jūtas ērti burājot viens pats. Pirmajos pāris mēnešos viņš dodas uz dienvidiem Atlantijas okeānā, veicot vienmērīgu metodisku progresu, neskatoties uz lieliem viļņiem. Man ir grūti atrast precīzu datumu, bet viņam nepieciešami apmēram 4 vai 5 mēneši, lai aizburātu līdz labās cerības ragam, kas ir aptuveni Āfrikas dienvidu gals, un tad tālāk uz austrumiem dienvidu okeānā. Francūzis Mortezier jau plānoja veikt savu apceļojumu apkārt pasaulē. Pirms laikraksts Sunday Times viņu uzrunāja ar lūgumu startēt no Britu salām un piedalīties sacīkstēs. Es domāju daļēji, tāpēc, ka viņš ir francūzis un iespējams viņam nepatīk briti, bet galvenokārt tāpēc, ka viņam nepatīk sacensību ideja burāšanā. Viņš viņam pasaka, kur viņi var iebāzt savu trofeju, bet pēc dažām dienām viņš tomēr nolēma piedalīties sacīkstēs. Francūziem aptuveni 3 mēnešus prasa apbraukt labās cerības ragu un doties austrumu virzienā uz dienvidu okeānu, sasniedzot labāku ātrumu nekā Knox Johnstons. Nigels Tetlijs 2. pasaules kara laikā dienēja Karaliskajā jūras flotē, kur ieguva ievērojamu jūras pieredzi. Pēc kara viņš turpināja burāt izklaides nolūkos. Viņš piedalās sacīkstēs ar trimarānu, kas ir līdzīgs Crowhursta trimarānam, kuru viņš pastiprina ar ierobežotu budžetu. Aptuveni 4 mēnešu laikā viņš sasniedz labās cerības ragu Dienvidāfrikā. Donalds Crowhursts ir pēdējais, kurš dodas ceļā, un viņš uztraucas, ka laiva neizturēs zemajos platuma grādos, taču nolēma turpināt. 2 mēnešu laikā viņš šķiet ir pieradis, pārvarot neticamus attālumus un pat uzstādot jaunu pasaules rekordu – 243 jūras jūdzes 24 stundās. Tikai 2 mēnešu laikā, ap Ziemassvētkiem 1968. gadā, viņš ziņo, ka atrodas pie Keiptaunas un gatavojas iegriezties Dienvidu okeānā. Jūrniekiem uz klāja ir tālsakaru radioaparāti, kas ļauj viņiem sazināties ar ārpasauli, izņemot Moitesē, kurš nevēlējās šādu iejaukšanos. Radiosignāls var sasniegt pat 3000 jūdžu attālumu, un no turienes ziņojumu var pārsūtīt tālāk. Viņi var arī nodot garām braucošiem kuģiem pakas ar fotogrāfijām un pastu, taču viņi nedrīkst pieņemt neko no citiem jūrniekiem. Man jāatzīst, ka es īsti nezinu, kā toreiz darbojās radio. Varbūt kāds var uzrakstīt komentāros, vai retranslācijas stacija varētu noteikt, no kurienes nāk radio pārraide.
Vai varbūt, kad ziņojums tiek retranslēts no laivas, kuras sauszemes retranslācijas stacija to uztvertu? Vai signāls būtu spēcīgāks no vienas radiostacijas salīdzinājumā ar citu, un tādējādi būtu iespējams noteikt, no kurienes signāls nāk? 1968. gada decembrī sacensību dalībnieki jūrā pavadīja no 2 līdz 7 mēnešiem. Tetlīs ziņo tarkrūtībām saglabāt savu trimarāna kuģi līdzsvarā. Crowhursts burā ar tāda paša tipa kuģi, taču Crowhursts sāk virzīties uz priekšu daudz ātrāk nekā bija gaidīts. Šīs ziņas ir aizraujoša lasāmviela, un avīzes ar prieku vēro, kā sacensība kļūst arvien sīvāka. Pats sērs Francis Čičesters, kurš šo maršrutu burāja ar Gypsy Match 4 un iedvesmoja šīs sacensības, ir pārsteigts par Crowhursta trimarāna ātrumu. Iestājoties 1969. gada janvārim, līderi Knox Johnstons, Mortesie un Tetlīs sacenšas cauri Dienvidu okeānam, trakojošajos 40. un niknajos 50. platuma grādos. Knoxam Johnstonam ir problēmas ar radio. Mortesē šķiet visu uztver mierīgi, bet Tetlija laiva cieš smagus bojājus. Šie zemie platuma grādi ir bēdīgi slaveni ar neticami lieliem vēja ātrumiem un sarežģītiem okeāna apstākļiem. Nav nekādas sauszemes, kas mazinātu vēja spēku, kad tas ceļo apkārt zemākajam pasaules galam. 3 jūrnieki cīnās cauri apkārt Cape Horna ragam, sasniedzot Dienvidamerikas apakšdaļu, attiecīgi janvārī, februārī un martā. Viņi ziņo par nogurdinošiem apstākļiem, taču viņu pastāvīgi atjauninājumi nomierina organizatorus par viņu progresu. Kopā ar Crowhurstu šie ir pēdējie 4 jūrnieki, kas vēl piedalās sacīkstēs. 5 ir izstājušies. Apstākļi bija pārāk skarbi, lai pat sasniegtu Dienvidu okeānu. Crowhursts ziņojumi liecina, ka viņš ir tuvu līderiem, sacenšoties ar Tetlija ātrumu un sniegumu. Viņa ziņojumos minēti labvēlīgi vēji un tainmūts elektrons darbojas efektīvi, un organizatori ir pārsteigti par Crowhursta progresu. Taču viņš arī saka, ka viņam ir problēmas ar ģeneratoru, un viņš izslēgs savu radio. 1969. gada februārī Knox Johnstons izvirzās vadībā un pagriežas uz ziemeļiem Atlantijas okeānā. Tetlīs turpina uzrādīt labus rezultātus, taču ziņo par bažām saistībā ar kuģa konstrukcijas pārslodzi. Martā francūzim Mortesie vajadzēja doties uz ziemeļiem, atpakaļ uz Eiropu, taču viņš nolēma izaicināt noteikumus un turpina burāt pa Dienvidu okeānu vēl vienu reizi apkārt pasaulē. Viņš ar Lingas palīdzību uzmet ziņojumu uz kuģa Keiptaunā, kurā raksta, ka viņu sacensības neinteresē, un viņš turpina ceļu uz Klusā okeāna salām. 1969. gada aprīlī Knox Johnstons ir vadībā un tuvojas finiša līnijai. Tetlīs ir apņēmības pilns pabeigt sacensības un iegūt cienījamu vietu. Viņš seko Crowhursta progresam un uzskata, ka viņa konkurents uzvarēs laika pārbaudē. Tad Crowhursts atjauno radio sakarus un ziņo, ka viņš ir apbraucis Horna ragu un dodas uz ziemeļiem caur Atlantijas okeānu, panākot pārējos. Sacensībās palikuši 3 britu jūrnieki. 22. aprīlī 1969. gadā Knox Johnstons pabeidz sacensības, ierodas Felmutā un iegūst trofeju, kā pirmais, kurš šķērsojas finiša līniju. Pēc 312 dienām jūrā viņš kļūst par pirmo vientuļo jūrnieku, kurš bez apstājas apceļojas apkārt pasaulē. Visa maija laikā Tetlīs un Crowhursts cenšas pabeigt sacensības. Tuvojoties Azoru salām, Tetlīs spiež Viktoru līdz galam, cenšoties apsteigt Crowhurstu. Taču spiežot savu laivu tik smagi pēc pārbaudījumiem Dienvidu okeānā, 30. maijā Tetlija laiva apgāžas un viņš izstājas no sacensībām. Crowhursts ir vienīgais atlikušais sacensību dalībnieks, kurš tuvojas finiša līnijai. 29. jūnijā Crowhursts ziņo, ka dažu dienu laikā ieradīsies Anglijā. Stāsts par masticamo jūrnieku, kurš viens pats bez apstājas apceļo pasauli. Pārsteidz visu pasauli, taču paiet dienas un nav nekādu ziņu no Crowhursta. 10. jūlijā 1969. gadā Tynemouth elektroni tiek atrasts dreifējam 2500 jūras jūdžu attālumā Atlantijas okeāna vidū, un Crowhursts nav atrodams. Viņa žurnāli un dienas grāmatas atklāja pavisam citu stāstu par Crowhursta ceļojumu. 8 mēnešus agrāk, kad Crowhursts devās ceļā oktobra beigās, 1968. gadā, viņš saprot Tynemouth elektronu problēmu patieso apmēru. 3 korpusu laiva ir pakļauta noplūdēm. Tai nav pietiekams līdzsvara, lai saglabātu stabilitāti nemierīgos ūdeņos, nemaz nerunājot par Dienvidu okeānu. Un tās nepārbaudītā takelāža nespēja izturēt atklātās jūras apkārtpeldējuma grūtības.
Bīstamie ūdeņi dienvidu puslodē izrādās pārāk sarežģīti, lai viņš ar tiem tiktu galā, un tikai dažas nedēļas pēc ceļojuma sākuma Crowhursts apzināti palēnina savu progresu. Viņš dreifē un izvairās no vētrām, rūpējoties par savu labklājību. Decembrī Crowhursts savā žurnālā atzīst, ka viņš nevar pabeigt sacensības. No šī brīža viņš sāk uzturēt divus žurnālus. Viens ir viņa īstais navigācijas žurnāls un personīgās pārdomas. Otrs ir viltots žurnāls, kurā ir apraksti par izdomātu ceļojumu apkārt pasaulē. Viltotajā žurnālā viņš savus ziņojumus saskaņo ar reāliem laikapstākļiem un okeāna straumēm. Viņš aprēķina ticamas atrašanās vietas un ātrumus balstoties uz laiku, apstākļiem un savu konkurentu ziņojumiem. Viņš ziņo sacensību organizatoriem par izdomātām atrašanās vietām, kas liecina, viņš veiksmīgi virzās uz Dienvidu okeānu. Crowhursts pat iekļauj navigācijas detaļas, lai padarītu tās pārliecinošākas. Tas ir īsts, neprātīga ģēnija gājiens. Lai izveidotu šādu žurnālu, būtu nepieciešams diezgan daudz darba. 1969. gada janvārī viņš ziņo par strauju progresu, apgalvojot, ka ir apbraucis apkārt Dienvidāfrikai, labās cerības ragam. Viņš ziņo par skarbiem laikapstākļiem un stipriem vējiem, lai atspoguļotu īstos izaicinājumus, ar kuriem saskaras viņa konkurenti. Viņš šiem piemēru no Robina Knoxa Johnstona problēmām ar radio un saka, ka viņa ģenerators ir pārstājis darboties, tāpēc viņam jāizslēdz radio tieši tad, kad viņš dodas uz Dienvidu okeānu. Patiesībā viņš paliek Dienvidatlantijā, veicot nelielas kustības pie Brazīlijas krastiem, lai izvairītos no atklāšanas. Radio pārraidis no otras pasaules malas iespējams nesasniegt viņa patieso atrašanās vietu, tāpēc tas atklātu viņa viltību. Un es esmu pārliecināts, ka spiediens turpināt ziņot par savu atrašanās vietu viņam smagi nospiež prātu, tāpēc noteikti ir atvieglojums, ka ir iemesls pārtraukt dalīties ar savu progresu. Pavadot mēnešus vienatnē jūrā, Crowhursts raksta dienas grāmatas, ierakstus par laiku, realitāti un kosmiskiem būtņiem. Viņa raksti liecina par tām pašām cīņām ar dēmoniem, kādas bija viņa mātei. Viņš sāk šaubīties, vai viņa mānīšana var izdoties, taču turpina viltot savu progresu, attaisnojot to kā izdzīvošanas līdzekli. No 1969. gada februāra sāk parādīties arvien lielāka atsašināšanās no realitātes. Crowhursts sāk uzskatīt sevi par unikāli spējīgu tikt galā ar savas situācijas morālajiem un praktiskajiem izaicinājumiem, droši vien cenšoties pārliecināt sevi, ka viņa viltība izdosies. Aprīlī, kad Knox Johnstons kļūst par pirmo, kurš pabeidz sacīksti, Crowhursts kļūst arvien noraizējies, ka pasaule uzzinās patiesību par viņa viltus ceļojumu. Viņa personiskie pieraksti kļūst arvien sadrumstalotāki, tajos parādās depresijas un eksistenciālu baiļu pazīmes. Viņš sāk apšaubīt savu identitāti un vietu pasaulē, kas ir izaicinājis Donaldu jau kopš jaunības. 29. jūnijā 1969. gadā Crowhursts ieraksta savu pēdējo žurnāla ierakstu. Tas ir beidzies. Tas ir beidzies. Tā ir žēlastība. Es izstāšos no spēles. Nav oficiāla ziņojuma par to, kas notika ar Crowhurstu. Ņemot vērā viņa pasliktinošos garīgos stāvokli, kas redzams viņa dienas grāmatas ierakstos, lielākā daļa uzskata, ka Crowhursts izdarīja pašnāvību, lecot no laivas Elektrona. Pasaules apceļošanas burāšanas kontekstā nonāk tikai līdz Brazīlijai tika uzskatīts par neveiksmi. Taču vienatnē aizburāt no apvienotās karalistes līdz Brazīlijai pats par sevi ir sasniegums. Ja Crowhursts būtu padevies, viņam nāktos saskarties ar finansiālu sabrukumu un personīgu pazemojumu, ar ko, manuprāt, viņš iespējams cīnījās jau no jaunības. Kad Knox Johnstons bija pabeidzis sacīkstes un Tetlija laiva apgāzās, Crowhursts saprata, ka viņa kuģa žurnāliem būs jāiztur cilvēku pārbaude, kuri zina daudz vairāk nekā viņš, īpaši, ja viņa laiks būs ātrāks. Manā prātā viņš varēja potenciāli sagraut savu laivu pret klintīm pie Brazīlijas krastiem, nosūtot savus kuģa žurnālus ūdens kapā. Tas viņa būtu atbrīvojis no finansiālas sabrukuma un iespējams arī no pārbaudes, kas nāk ar uzvaru. Bet man rodās iespējas, ka viņš jau bija pārāk dziļi iestidzis paša prātā radītajos maldos. Knox Johnstons bija vienīgais, kurš pabeidza sacensības, iegūstot balvas naudu un trofeju. Viņš ziedoja savus 5000 mārciņu Crowhurstas ģimenei, izglābjot viņus no finansiālas sabrukuma. Zelta globusa sacensības pastāv līdzīgā formā arī mūsdienās. Lai godinātu šīs sacensības mantojumu, burātāji drīkst izmantot tikai to aprīkojumu, kas bija pieejams 1968. gadā, un laivas, kas izstrādātas burāšanas zelta laikmetā.